Re, viss ēters ir te! Covid-pandēmijas laiks nenoliedzami ir bijis liels izaicinājums valsts veselības aprūpes sistēmai un inovācijas veselības nozarei ir nozīmīgas, jo tām ir potenciāls uzlabot pacientu ārstēšanas rezultātus, samazināt veselības aprūpes speciālistu slodzi un ir veicināt jaunāko zinātnisko pētījumu, izstrādāto risinājumu pielietošanu. Kā ar šo ir veicies un kā pozicionējama stratēģija inovāciju virzīšanā valstiskā līmenī? Par to šorīt uz sarunu mums pievienojas Rīgas Stradiņu universitātes starptautisko sakaru vadītāja Maruta Funta. Labrīt! Labrīt. Jā, tas, uz ko atsauksimies sarunā, ir Eiropas Inovāciju un Tehnoloģiju institūta veselības kopienas veiktais pētījums par uzticēšanos veselības aprūpes inovācijā. Sakiet, kādā līmenī Latvijā ir inovācijas un izpratne par inovācijas nepieciešamību pienesumu tieši veselības jomā? Šis bija jau otrs pētījums, jāsaka, jo pirmais pētījums vispār, ko mēs saprotam ar inovācijām, notika jau 20. Gadā. Un tur izkristalizējās tas, ka mēs īsti tās inovācijas uztveram ar to, ka mēs viņus noteikti varam nopirkt. Bet vai mēs, teiksim, esam gatavi veselības aprūpes institūcijās paši testēt mūsu pašu Latvijas jaunuzņēmumu izveidot inovācijas, tas bija cits jautājums. Un tieši tas iepriekšējais pētījums arī lika mums tā kā sasproties otram pētījumam, kas notika pagājušā gada nogalē. Un tad iznāca tā, ka mēs esam gatavi vēlreiz pirkt, bet mēs neesam gatavi paši ieviest un paši mēģināt un testēt. Un tas ir tas galvenais jautājums. Jo, protams, inovācija testēšana ir viens no sarežģītākajiem un dārgākajiem procesiem. Tas nozīmē gan cilvēku resursu, gan finansu resursu, gan arī iesaist no pacientu puses. Un viens no medicīnas un veselības aprūpes galvenajām nosacījumiem ir nedarīt pāri pacientam. Nu, tas ir pats, tā ir vērtība. Nu, tas ir pats svarīgākais. Un tajā mēs nedaudz iepaliekam. Mēs esam gatavi pirkt, jūs sakat, jo visticamāk tas nozīmē, ka mēs jau pērkam pārbaudītu, aprobētu produktu, ar kuru ir skaidrs, ka viss ir kārtībā. Nekādi iespējami riski tur arī tad vairs nepastāv. Tajā brīdī, kad runa ir par pārbaudīšanu, par testēšanu, par izmēģināšanu, tur ir dažādas situācijas, protams. Tieši tas bija tas, ko es minēju, ja, ka vai mēs esam gatavi testēt, jo arī, protams, nopirktā inovācija ir jātestē. Viņa ir arī, kā jūs teicāt, jāprobē tieši varbūt Latvijas klīnikai, un nākamais jautājums ir dažādu jauno tehnoloģiju valodu, teiksim, ja, kas ir mākslīgā intelekta valoda, kas varbūt nebūs vienmēr latviešu valoda. Ja. Bet pašiem testēt, jā, tas ir sarežģīti. Un uz to arī norādīja jaunuzņēmumu mūsu pētījumā, ka viņiem ir piedāvājums, bet tad, kad viņiem ir jāiekļūst iekšā veselības aprūpes institūcijā, tas ir sarežģīti. Un dažreiz pat neiespējami. Tad nav pieprasījums testēt atkal? Testēt jau, varbūt ir pieprasījums un varbūt ir gatavi testēt, bet mums tā administratīvā un birokrātiskā līnija ir diezgan sarežģīta, ja, jo, teiksim, salīdzinājumā ar, piemēram, citām valstīm, piemēram, Somijā, jo mums bija arī tāds pasākums un aktivitāte, kad mēs tikāmies ar Somijas pārstāvjiem no Oulu klīniskās universitātes slimnīcas un Helsinki klīniskās universitātes slimnīcas. Viņiem ir speciāls tā kā laboratorijas, iepšu speciāls departaments slimnīcā, kas tieši nodarbojās ar inovāciju testēšanu. Un tieši tajā brīdī, kad mēs ar viņiem tikāmies, tad Oulu tika celta jaunā klīnika, kur jau tika arhitektoniski izplānots, ka būs šāda nodaļa, kas to darīs. Jūs minējāt Latvijas jaunuzņēmumus. Kāda mums vispār ir situācija ar jaunuzņēmumiem tieši veselības aprūpes medicīnas nozarē? Jūs būsiet varbūt pārsteigti, bet mums viņi ir. Un mums viņi ir pietiekam daudz patiesībā un ar pietiekam labiem rezultātiem. Jo ir jaunuzņēmumi, kas patiešām, teiksim, tas, kas ir izdomāts un tas, kas ir izveidots, ir... Man ļoti patīk inovācijas, un varbūt es esmu ļoti aizrāvusies ar viņām savā šī brīža darbā, strādājot kopā ar Eiropas Inovāciju un Tehnoloģiju institūtu, bet es patiešām apbrīnoju to, ko nieks var izdarīt, un kādu nelielu inovāciju var pārvērst, un mums Latvijā ir tādi, kas var patiešām ir izdarīt. Piemērs. Kas ir no tā nieka, kļūst kas par, ir par to nieku? Teiksim tā, mēs zinām ļoti labi, es nesaukšu vārdos, protams, es nesaukšu vārdos, ja mēs zinām, ka insults ir viena no tām saslimšanām, kas ir Latvijā, ir, no augstākajiem skaitļiem un cipariem, un mēs zinām, ka rehabilitācija insultām pēc insulta rehabilitācija ir ļoti būtiska un ļoti ātra. Tad pašā laikā mēs zinām, cik ļoti lielas ir rindas uz rehabilitāciju. Tad lūk, mums ir jaunuzņēmums, kas ir izgudrojis un ieviesis jau dzīvē speciālu aplikāciju, kur cilvēki mājas apstākļos var tātad rehabilitēties pēc insulta, tātad vai no ar savu tuvinieku palīdzību, vai no ar kādu veselības aprūpes
teiksim, speciālistu palīdzību var to darīt mājas apstākļos. Mums ir mākslīgā intelekta speciālas programmas, kas, teiksim, spēja izķert farmācijas pētījumus, tāds kā tāds liels Google, lai, piemēram, tur, kur farmācijā tiek pētīt, teiksim, kādi jauni līdzekļi, lai nav kaut kur tā, ka kaut kur citur, kur tas pats tiek pētīts, un tad nav nozīmes jau vai šim te atklājumam. Mums slimnīca strādā, piemēram, ar mākslīgo intelektu radioloģijā. Nu, mums ir. Jā. Mums ir noteikti. Mums ir audiologopēdijas, tātad arī speciāla animācija, kas palīdz bērniem logopēdijā. Nu, mums ir tiešām. Piemēram, ir patiešām labi, bet nu, veselības aprūpe, kā tāds karstais kartupels, tomēr vienmēr parādās arī politiķu aprindās un šobrīd, kad norit valdības veidošanas sarunas. Kas tad ir tajā valsts stratēģijā šobrīd jāiekļauj tieši runājot par inovācijām veselības aprūpē no jūsu skatpunktu? Tad pētījumā, teiksim, jaunu uzņēmumu un arī pašas veselības aprūpes institūcijas norādīja, ka ir vajadzīgs tāds saprotams valsts, varbūt plāns un tāda stratēģija, kur, teiksim, ir norādīts tās inovācijas, kā viņas vajadzētu ieviest un kā ar viņām vajadzētu strādāt. Bet tieši es saku, nevis tās inovācijas, kuras nopērk, jo tur, protams, ir citādāk, tas ir finansējums, tas ir budžets un tās mēs iegādājamies. Bet tieši tas, kā šīs inovācijas stimulēt veselības aprūpē. Un nākamais jautājums ir veidot tādu kopēju platformu. Kur, teiksim, veselības aprūpes institūcijas pasaka, ko viņām vajag. Jaunu uzņēmumu sāk izstrādāt, bet vēl viens nozīmīgs posms šajā visā ķēdē. Tie ir cilvēki laboratorijās un zinātnieki, kas kaut ko ir izdomājuši un kas kaut ko ir izpētījuši. Un citreiz viņi paliek savās laboratorijās. Un tas ir tas pētījums, zinātnes un savienojums, par ko tieši tā, jā, tieši tā. Daudz gadus jau tiek arī runāts. Jo citreiz zinātniekiem varbūt pietiek ar to, ka viņš ir izgudrojis un viņš ir saņēmis, es nezinu, projektu naudu, un viņš ir izgudrojis, bet tālāk šī te inovācija, jeb šis te izgudrojums neaiziet līdz tādai, sabiedrības patēriņam. Un nākamais jautājums ir tas, kas arī izkristalizējās mūsu pētījumā, ir tas, ka mums ir jāveido tā pilsoniskā sabiedrība. Nav jābūt mediķim vienmēr un nav jābūt vienmēr ar zinātniekam, lai es varētu saprast, ka ir vajadzīga inovācija. Un šajā gadījumā ir jāiesaist pacientu organizācijas, kas ir gana lielas un gana daudz mums. Un citreiz tas viņu teiktais varbūt neaizskan līdz vajadzīgi.